Esiet sveicināti jaunā ceturtdienā, jaunā lidojuma plānā. Šajā reizē piedāvāsim jums stāstus, kas ļaus celt pašapziņu. Kā pirmais stāsts par nacionālo pārvadātāju, kā nekā Air Baltica kļūst par pirmo aviosabiedrību, kas Eiropā uzsāk zaļos lidojumus ar turbopropelleru lidmašīnām. Un zaļie lidojumi nozīmē nevis to, ka lidmašīnas lidos ar biodīzeli, piemēram, bet gan to, ka lidmašīnas gaisā pavadīs īsāku laiku nekā līdz šim. Ielidošanas schēma būs saīsināta, tad trajektorija tiek saīsināta, tādējādi tiek samazināta degvielas patēriņš, arī tad kopējie izmeši arī samazinās. Nākamais ir tas, ka mēs varam iezīmēt tās trajektorijas tādu, lai mazinātu kaut kādu ietekmi cilvēkiem un dabai. Nākamais ir, ka gaisa satiksme arī vidnē, ka viņi var ne tikai izpildīt prasības, kas nākotnes prasības, bet arī tās prasības vērstas uz to, lai uzlabotu gaisa telpas efektivitāti. Un kas būtiski, lai arī Air Baltica ieies vēsturē kā pirmā aviosabiedrība, kas uzsākusi zaļos lidojumus ar turbopropelleru lidmašīnām Eiropā, reāli ietaupījumu varēs gūt jebkura aviosabiedrība, kas veic lidojumus uz Rīgu. Air Baltica būs pirmais ļoti neilgu laiku, kas piedāvā šādus zaļos lidojumus turbopropelleru lidmašīnām, jo projekta struktūra ir tāda, ka tiklīdz mēs šo zaļo lidojumu procedūru izveidojam, tā kļūst pieejama ne tikai Air Baltica, bet to var izmantot arī jebkura cita aviosabiedrība, kas lido uz Rīgu. Patiesībā Rīgas lidostas konkurētspēja palielinās, jo viņi var savam klientam, jeb aviosabiedrībai, piedāvāt šeit zemākas izmaksas. Ja uz katru lidojumu jauna aviosabiedrība, kas sāk lidot uz Rīgu, var ietaupīt līdz pat $300, tad tas, protams, Rīgu nostāda izdevīgākās konkurences pozīcijās pret citām lidostām reģionā, vai tā ir Tallina, vai tā ir Kauņa, vai Viļņa, vai Varšava. Protams, tas ir solis priekšā pārējām kompānijām, bet tiek darīts tiešām labs darbs un, kā Latkungs teica, ir iegūms visiem. Bet tagad nedaudz precīzāk. Kā jau sacīts, kopā ar konsorcija partneriem Kuvadis un Latvijas gaisa satiksme Air Baltica īstenotais projekts Amber paredz izstrādāt jaunas ielidošanas procedūras lidostā Rīga, saīsinot lidojumu maršrutus. Citiem vārdiem sakot, lidmašīnām ejot uz nosēšanos, nebūs jāmet tik plašs līkums virs jūras kā līdz šim. Taču rodas jautājums, kāpēc to nevarēja ieviest jau agrāk? Tradicionāla navigācijas iekārtas atrodas uz zemes un pie lidostas, kā es minēju, un viņi raida signālu, ko lidmašīnas uztver. Tad tas signāls faktiski nāk, to var saprast, ka signāls faktiski tiek raidīts uz visām pusēm, bet, lai viņi uztvertu un lai lidot uz skrējceļa, tad ir pa taisnu kursu jālido. Nav tā, ka, teiksim, to signālu var noķert un kaut kā tad līkumot lidot. Tas ir tā, tad noķert to signālu un tad tur to signālu un viņš tad aizvedīs līdz skrējceļam. Te jau ir pavisam cits princips, ka nekā nav signāls, kas nāk no zemes, bet viss jau nāk no satelīta. Un tad tur jau ir uzreiz iespēja ne tikai tuvāk pielidot, bet, kā tik minēts, arī līkumot. Respektīvi, visa atslēga ir satelīts. Tiesa, lai to izmantotu, ir nepieciešams arī atbilstošs signālu uztverošs aprīkojums. Un te arī skaidrojums tam, kāpēc Air Baltica flotes Bombardier Q400 būs pirmās turbopropelleru lidmašīnas Eiropā, kas lidos ar satelīta navigāciju. Bombardier Q400 ir mūsu modernākā lidmašīna, kas mums ir flotē. Un šai lidmašīnai konkrētajai ir atbilstoša tehnoloģija, atbilstošs aprīkojums, lai viņi varētu veikt šādus lidojumus, kas nav pieejams pārējām mūsu flotes lidmašīnām. Un tiklīdz mēs nomainīsim pārējās lidmašīnas uz Bombardier C-Series, tām arī ir šī modernā, supermodernā tehnoloģija, kur mēs tad varēsim arī izmantot. Un tad jau visai flotei pilnībā. Saistībā ar Amber projektu, jeb zaļo lidošanu, kā vēl viens būtisks aspekts ir jāmin trokšņu samazināšanās. Pirmkārt paredzēts, ka pateicoties satelīta navigācijai, būtiski sašaurināsies tās teritorijas, pār kurām lido lidmašīnas. Izmantojot satelīta schēmu, tad lidmašīna lidos 100% precīzi, un viņi vienmēr pagriezīsies, un pagrieziens tiks veikt tajā vienā un tajā pašā vietā. Samazināsies riski, novirzīšanas riski no trajektorijas, kuru šobrīd regulē instrumentālās nolaišanas sistēma. Būs iespējams arī izveidot šīs lidojuma trajektātes kompaktākas.
teiksim, pēc iespējas prom no apdzīvotām vietām, no tā, kur cilvēki dzīvo. Teiksim tā, ka apkārtējiem iedzīvotājiem vajadzētu no tā iegūt. Dzīves kvalitātei vajadzētu uzlaboties. Turklāt paredzēts, ka turpmāk nolaižoties lidmašīna varēs ieturēt taisnu līniju, nevis lidot kā pa kāpnēm, kā tas ir šodien, un tas sola vairāk klusuma. Šīs trajektorijas, kā jau prezentācijā redzējām, viņi ir ļoti pārdomāti un nav vairs tie pakāpieni gan uz nosēšanos, un ir liederīgi izmantot šis augstums, kur lidmašīna kādā brīdī ir sasniegusi. Tā kā inerts tiek izmantota, un tas ir tiešām atšķirība, vai lidmašīna lido ar pusgāzi vai pilnīgi gāzi noņemtu, tagad troksnis arī no tā ir mazāks, un tagad šīs paredz ar tādu pavisam gandrīz noņemtu gāzi lidojumu, tad cilvēki to troksni neizjutīs. Vienvārds sakot, pasažieri var priecāties, jo nedaudz, bet lidojumiem tomēr vajadzētu kļūt īsākiem. Turklāt tie dos iespēju par spīti degvielas cenām nepaukstināt biļešu cenas. Savukārt tiem cilvēkiem, kas šodien izjūt neapmierinātību, ka lidmašīnas nemitīgi lidojot pāri galvām trokšņo, dzīvei vajadzētu kļūt klusākai. Un tas jau šogad. Pirmie lidojumi būs vasarā, un arī, kā es minēju, tie lidojumi notiks ar īpaši apmācītām apkalpēm un apstiprinātām procedūrām. Taču ar to nekas nebeidzas. Šobrīd jau ir nodibināts projekts, tā saucamie funkcionālai gaistāvus bloki, kas ietver arī citas valstis bez Latvijas, kuros mēs ietilpstam. Teiksim, šāda veida pieejas būs jāizstrādā jau visās šajās valstīs. Tā kā mēs šeit būsim jau ieguvuši zinām pieredzi, tad mēs varēsim to nodot tālāk arī kaimiņiem. Faktiski šis ir pilotu projekts un sastāvdaļa no liela projekta. Mums jau ir izveidota darba grupa, kura strādā pie satelīta navigācijas koncepcijas izstrādes. Un mēs to darbu šobrīd izpildām kopā ar Civilās aviācijas aģentūru. Koncepcija jau gandrīz ir izstrādāta. Un tad, protams, šī koncepcija attieksies ne tikai uz turbopropeleru lidmašīnām, bet uz visu aviācijas floti. Protams, tas ir daudz lielāks projekts. Un šo projektu mēs mēģināsim realizēt kopā ar Ziemeļu valstu aeronavigācijas pakalpojumu sniedzējiem, lai šīs ieguvums no šī projekta ieviešanas būtu lielāks. Par to, kā tīri tehniski tiek organizēta lidmašīna nolaišanās lidostā Rīga šodien un kādas izmaiņas aeronavigācijas pakalpojumu jomā ieviesīs satelīta navigācija, stāstīsim kādā no nākamajiem raidījumiem. Bet šobrīd vēlos pateikt lielu paldies visiem jums, kas raksta mums vēstules. Paldies, ka interesēties par aviācijas tēmu un uzdodat jautājumus, kā arī ierosiniet mums jaunus stāstus. Tāpat liels paldies arī visiem tiem, kas nav aizmirsuši romānu. Atminaties, viņš ir 20 gadu vecs rīdzinieks, kurš dienās sapņo kļūt par lielas lidmašīnas kapteini. Šodien romāns joprojām ir ceļā uz savu pilota licenci. Un kāds no jums interesējās, cik tālu ar eksāmenu kārtošanu viņš ir ticis? Ir jautājums, jāiet noskaidrot atbildi. 10. janvārī bija domājis kārtot. Sanāca šodien. Respektīvi pāris nedēļu nobīde ir sanākusi, bet galvenais, ka process nav apstājies. Kā eksāmenā veicās? Viss gāja labi. Izņemot dažas lietas, vienkārši drusku saucot. Dažas lietas sanāca, ka nedabūju to rezultātu, uz kuru biju gājis. Bet eksāmenis tika nokārtos. Es gribēju dabūt apmēram 90–95% eksāmenā. Tas bija kā minimālais, bet sanāca tikai uz 85% uzrakstīt. Tas, ka eksāmens tomēr ir nokārtots, varētu nozīmēt, ka tu diezgan precīzi visu tajās navigācijas lietās saproti. Un tomēr 100% uz visiem jautājumiem pareizi neatbildēji. Kas bija klupšanas akmens? Vienā jautājumā var pateikt, muļķības dēļ sajaucu labi un kreisi. Nepareizi sev zīmējumu uztaisīju un dēļ tā nepareizi atbildēju. Tieši pretēji nekā vajadzēja. Klau, bet varbūt vajadzēja kā vecajos labajos skolas gados saraksti pāris špikarus un vēsturē ieiet smuka atzīme. Te nav skola. Te ir daudz svarīgāk par skolu lietām. Šodien tieši intereses pēc bija palasījis, kas rakstīts uz eksāminācijas klases durvī.
Tur bija rakstīts par špikošanu, sanāk tā, ka tevi laida vaļā no eksāmeniem uz 1 gadu. Ļoti liels iemesls, lai nešpikotu. Par ko mums vēl lielāks prieks, Romanis nešpiko nevis tāpēc, ka pretējā gadījumā riskētu uz gadu izstāties no centieniem saņemt pilota licenci, bet gan tāpēc, ka atšķirībā no ķīmijas stundām, kur varbūt dažu labu formulu arī var nošpikot, aviācijā visas lietas patiešām ir jāzina, kā nekā šīm zināšanām var būt veselības un pat dzīvības cena. Vai nu tu zini visu, vai nu tu nezini neko. Trešais nav dos. Labāk zināt visu. Jo, principā, paskatoties tā, tu esi ar špikeriem uzrakstījis visos eksāmenus. Tu dabūji to licenci, kaut kā samācījies, lai tam eksaminācijas lidojumam. Pēc kāda mēneša tu izlemi, ka tu gribi palidot. Tu iesēdies lidmašīnā, visu iedarbini, visu labi, tu visu atceries. Kad tiec gaisā, tu tālāk par lidostu sapni nevarēsi izlidot. Jo tālāk arī ir tās lietas navigācija, radiokomunikācija, visi faktori, kurus jāzina. Un diez vai kas var notikt, tad vispār neko labi nevarēs gaidīt. Vienvārds sakot, Romanis to par apzinīgu pilotu. Tagad pēc pēdējās sekmīgi nokārtotā eksāmena viņš ar lepnumu atzīst, jau nokārtota vairāk nekā puse no visiem 9 teorijas eksāmeniem. Un tomēr tikšana galā ar 5 eksāmeniem viņam prasīja turpat gadu. Pirmo viņš nokārtoja pērn februārī. Un ir skaidrs, šādā tempā turpinot, tik drīz tā licence kabatā nebūs. Izrādās gan pārāk lēnā procesu gaita arī viņam pašam lāgā nepatīk. Un uz priekšu viņš apņēmies iet raitāk. Nākamos eksāmenus, nokārtot 2 eksāmenus, tagad domāju nokārtot 1,5 mēneša laikā. 2 eksāmeni mēneša laikā. Tas vispār ir reāli. Tu zini, ka, lai sacītais nebūtu tikai tukša skaņa, ir baigi pamatīgi arī pie grāmatām jāsēž. Katru dienu es mācos, katru dienu es mēģinu visu iegaumēt. Bet neiet viss tik labi, kā es gribu. Ir vairākas lietas, kas tieši grūti ir iegaumēt. Vienu lietu tu jau esi iegaumējis, un tu sāc mācīt otro zem tēmu. Un sanāk tā, ka otrā pārmāc pirmo, un sanāk visu tāds kišmiš galvā. Bet kā ir ar praktisko pusi? Kopš pirmā pastāvīgā lidojuma pērn rudenī ir sanācis pacelties debesīs? Diemžēl ziema mums ir ļoti savāda. Vienu dienu var būt tā, ka tīrs gaisa, bet pati lidosta nav sakārtota. Otru dienu lidosta jau ir sakārtota, bet lidot jau nevar. Jo ir mākoņi, jo ir sniegs. Es domāju, ka kaut kur pavasara vidū, tuvāk, kad jau ar eksāmeniem ies uz beigām, tad arī atsākšu lidošanu. Taču mācīšanās nav vienīgā lieta, kā Romanis mēģina ātrāk tikt gaisā un lidot. Kamēr pilota licence vēl nav kabatā, viņš cer uzsākt darba gaitas Nacionālajā aviosabiedrībā kā stjuards. Pagājušajā nedēļā viņam bija arī pārunas. Izlēmu pamēģināt savus spēkus šajā darbā, jo tas būs ļoti piemērots darbs. Tas ir tuvu debesīm, tas ir nākotne, kā es ceru, un arī tā mēģināšu. Šodien gan ir zināms, pārunās viss neveicās tik labi kā cerēts, un Romanis pamatīgo atlasi neizturēja. Par šādu rezultātu viņš, protams, bija sarūktināts, taču plinti krūmos viņš arī nemet. Kā nekā, Air Baltica nav vienīgā aviosabiedrība, kas strādā Latvijā un kurai ir vajadzīgs stjuards. Principā es jau pieradu tam, ka aviācijā nav nekā viegla. Tas viss ir sarežģīti, bet no sarežģījumiem nebaidos. Ko, Romani, kā saka, grūti mācībās, viegli kaujā. Esam pārliecināti, ka kādā aviosabiedrībā tu pilnīgi noteikti sameklēsi sev darbu. Bet mēs būsim atpakaļ jau pēc īsas pauzes, kad noskaidrosim, kādēļ uz Latvijā reģistrētajām lidmašīnām redzams uzraksts YL, bet tas jau pēc īsas reklāmas. Nepārslēdziet kanālu! Esam atpakaļ un, kā solīts, pārunāsim par uzrakstiem uz lidmašīnām. Ir zināms, ka Latvijas valsts abriatīvs ir LV. Interesanti, kādēļ uz Latvijā reģistrētajām lidmašīnām un helikopteriem atrodams uzraksts YL. Tas, kas ir attēlots uz lidmašīnas bez aviokompānijas simbola, tas ir gaiskuģa reģistrācijas zīmes. Patiesībā tas ir nacionālā un reģistrācijas zīmes. Tātad katrai valstī ir sava nacionālā zīme, kas ir pirmie 2 burti.
vai viens atkarībā no tā, kurām valstīm tas varētu būt, kuram ir liels parks. Un pārējās 3 zīmes ir nacionālās zīmes. Un Latvijas nacionālā zīme ir YL, jeb aviācijas valodā runājot Yankee Lima. Šajos burtos gan meklēt kaut kādu loģisku saistošo līniju ar valsts abreviatūru LV ir pilnīgi lieki. Turklāt valsts reģistrācijas kodu Latvijas gadījumā jau pieminēto YL valsts nevis izvēlās, bet saņem. Gaisa kuģa reģistrācijas principi ir nodoti Starptautiskajai civilās aviācijas organizācijai ICAO, kas principā nodarbojās ar visu šo zīmju piešķiršanu gaisa kuģiem. Ja rodās kāda jauna valsts, tad arī jauna kodu piešķiršana, un šī patiesībā ir deleģētā funkcija. Bet ir pilnīgi neloģiski, lai pateikt, ka pirmais burts tika apzīmēts kaut kādam reģionam vai kas, tāpēc, ka Lietuvai reģistrācijas zīmes ir nevis Yankee Lima, bet Lima Yankee. Piemēram, OH Somijai, LN Norvēģijai. Un tā tālāk. Bet sākās viss 100 gadus atpakaļ, un sākās nevis ar lidmašīnām, bet radioaparātiem. Vēsture sākās ar to, ka īstenībā šīs reģistrācijas zīmes netika domātas gaisa kuģiem. Tas ir radiostacija, tā saucama izsaukuma signāli, angļu valodā call sign. Un tas sākās 1913. gadā, kad Londonā notika starptautiskā telekomunikācija konference, kurā principā nolēma piešķirt katrai radiostacijai savu tā saucamo izsaukuma signālu, ar kuru viņi izgāja ēterā, ar kuru sazinājās. Tad, pat cik uz gaisa kuģiem bija uzstādīts arī radiostacijas, tad loģiski, ka arī gaisa kuģa radiostacijā tika piešķirts šāds numurs. Un ja pilots izgāja kaut kur ēterā, kaut ko sarunājās ar kaut ko, viņš parasti izmantoja to sev piešķirto signālu. Tad vēlāk tas tika nolēmts attiecināt arī uz visu gaisa kuģi. Jo principā nebija nekāds jēga izdomāt vēl kaut kādu jaunu reģistrācijas simbolu, jo gaisa kuģim jau viens bija. Un visi viņu pazinīja, viņš izgāja ēterā, tur radiosakaros, viņš pateica, es esmu tāds un tāds. Tad 1919. gadā aeronavigācijas konferencē tā sistēma tika adaptēta un piemērota specifiski gaisa kuģiem. Tad pirmā reģistrācija nebija tāda kā šeit, kā jūs teicāt, YL. Pirmā reģistrācija Latvijā bija burts B, un pēc tam sekoja L un 2 ciparu vai burtu kombinācija. Tāda kārtība pastāvēja līdz 1928. gadam, kad 1927. gadā telekomunikācija konferencē visa šī izsaukuma signāla piešķiršanas sistēma tika modificēta un tika izstrādāta jauna modifikācijas sistēma, kad tika nolēmts, ka katrai valstī tika piešķirti 2 vai 1 burts atkarībā no tā, kas ir. Un tālāk tika piešķirta attiecīgie reģistrācijas zīmes vai attiecīgā reģistrācija attiecīgā radiostacijā. Latvija un visi radioaparāti, kas tajā atrodami, tika pie koda YL, un jāteic arī šodien, jebkurš radioamatieris izejot uz sakariem no Latvijas, sevi identificē tieši ar YL. Tieši tāpat kā YL ir tie simboli, kas kā valsts reģistrācijas kods noteikts visām Latvijā reģistrētajām lidmašīnām un kuģiem. Taču turpinot par lidmašīnām, no 1928. gada, turpat 20 gadus, lidmašīnām valsts reģistrācijas kodi tika piešķirti pamatojoties uz jau pieminētajiem radiosakaru kodiem, bet 1944. gadā aviācijas pasaulē situācija mainījās. 1944. gadā, kad tika parakstīta starptautiskā konvencija par starptautisko civilu aviāciju, šai gaisa kuģa reģistrācijai tika piešķirta pavisam cita nozīme. Tā vairāk nebija tikai gaisa kuģa identifikācija un radiostacija identifikācija. Tā arī noteica reģistrācijas valsts atbildību par noteiktiem principiem, lai tas gaisa kuģis, kas ir reģistrēts attiecīgās valsts gaisa kuģa reģistrā, ievērot attiecīgos noteikumus. Un tā ir valsts atbildība, lai šie noteikumi būtu izstrādāti, kā arī nodrošinātu uzraudzību, lai šie noteikumi tiktu ievēroti. Tāpat arī tajā konvencijā par starptautisko civilu aviāciju ir noteikts atbildības gan reģistrācijas valstī, gan gaisa kuģa projektētāju valstī, gan gaisa kuģa ražotāju valstī. Un tāpēc arī bija viens no principiem, ka katram gaisa kuģim jābūt reģistrētam, kādā gaisa kuģa reģistrē. Tas nozīmē, ka šī valsts arī uzņemās atbildību citu Čikāgas konvencijas parakstītāju valstu priekšā, kad tā apņemās nodrošināt, ka šis gaisa kuģis ievēros tos minimālos standartus, kas ir noteikti šajā konvencijā.
Tepat arī tika pieņemti vispārēji standarti par to, kādai īsti jāizskatās gaisa kuģa reģistrācijas zīmei. Konvencija paredz, ka ir jābūt nacionālai zīmei un tālāk reģistrācijas zīmei, kas sastāv no burtiem, cipariem vai to kombinācijas. Tad tāda noteikuma nav. Un katra valsts pati tālāk var noteikt savos iekšējos noteikumos, kādas principus un piemēro. Latvijā tiek piemērot principi, ka attiecībā uz gaisa kuģiem, kas ir smagāki par gaisu, tiek pielietota numerācija 3 burtu kombinācija. Tas patiesi mums ir atļauts izmantot no AAA līdz ZZZ. Bet gaisa kuģiem, kas ir vieglāk par gaisu, tas nozīmē, ka viņu princips, ja, paši jau viņi nav vieglāk. Piemēram, 700 kg smags gaisa balons nav vieglāks par gaisu. Bet principā tas tilpums un tas princips, tad viņš tiek uzskatīts par gaisa kuģi, kas ir vieglāks par gaisu, un tiem tiek attiecināta ciparu kombinācija reģistrācijas zīmēs. Tagad mēs esam sākuši reģistrēt arī tādas gaisa kuģus kā motodelta plāns, motoparaplāns, kas var lidot. Tad viņiem mēs izmantojam burtu un ciparu kombināciju. Te gan jāpiebilst, lai arī jau 1928. gadā Latvijai bija piešķirts valsts reģistrācijas kods YL, Otrais pasaules karš un Latvijas okupācija ieviesa korekcijas, un krietnus gadus uz Latvijas lidmašīnām nebija atrodami Yankee Lima simboli. Padomju Savienībai bija savs telefonijas kods. Tas bija Krievu saīsinātie burti, Padomju Sociālistiskā Republikas Savienība, jeb, kā mēs sasam, CCCP, un Krievu alfabētā tas bija SSSR. Kad Padomju Savienība 1940. Gadā okupēja Latviju, tad principā visi šīm valstīm piešķirtiem radiotelefonijas kodi Padomju Savienība paņēma savā pārziņā. Un izmantoja radioamatieru vajadzībām. DOSAFam bija DOSAF radiostacijas, kas tika izmantotas radioamatierismā. Un viņi izmantoja šos kodus. Taču atgūstot neatkarību, lai arī ne bez pūlēm, tomēr Latvijai izdevās atgūt arī savu vēsturisko reģistrācijas kodu. Kad mēs 1991. un 1992. gadā sākām darbu pie Nacionālā reģistra atjaunošanas, tad parādījās, lai atgūtu šīs vecās zīmes, Starptautiskajai elektrosakaru organizācijai vajadzēja saņemt apstiprinājumu, ka nekur pasaulē šis netiek izmantots. Par cik Padomju Savienība bija pārņēmusi šos iepriekšējos Latvijas nacionālās zīmes, tad mums vajadzēja arī saņemt apstiprinājumu no Krievijas institūcijām, kad neviena radiostacija tur neeksistē. Un izrādījās, ka viena radiostacija kaut kur Kazahstānā, amatieru radiostacija privāti, viņi ar to darbojās, un kamēr nesaņēma apstiprinājumu, kad šī radiostacija jau strādā ar citu, vai viņi ir likvidēti, vai kaut kādā veidā, kamēr to nesaņēmām apstiprinājumu no Starptautiskās elektrosakaru organizācijas, tikmēr mums netika piešķirt šīs zīmes. Mums piedāvāja citas zīmes, ko mēs varam izmantot, kas tagad tiek izmantot nacionālām zīmēm, arī burtu ciparu kombinācijas, jo valsts ir tik daudz, ka tur burti ir beigušies, jāsāk izmantot arī ciparu burtu kombinācijas reģistrācijas zīmēs. Bet pat cik saņēmām šo apstiprinājumu, tad mēs arī izmantojām šo mūsu iespēju izmantot, ka Latvijā 1928. gadā piešķirtās reģistrācijas zīmes. Līdz ar to arī pirmais atjaunotajā Latvijā reģistrētais gaisa kuģis, gaisa balons Vinnijs, godam nes savu reģistrācijas kodu Yankee Lima 001. Savukārt pavisam pirmais Latvijas gaisa kuģis, kas tika reģistrēts 1928. gadā, tūlīt pēc starptautisko kodu apstiprināšanas, tika piešķirts Kārļa Irbīša konstruētajai VF rūpnīcā ražotajai lidmašīnai P3. Šo lidmašīnu ar numura zīmi Yankee Lima AAA, jeb Alfa pilotēja izcilais latviešu lidotājs Nikolais Pūliņš. Starp citu izrādās, gluži tāpat kā automašīnām, katrs no mums var pasūtīt kādu īpašāku numura zīmi par papildu samaksu, bet tomēr īpašas numura zīmes pastāv arī aviācijām. Par to, kādas speciālās numura zīmes izvēlās savām lidmašīnām Latvijas piloti, pastāstīsim nākamajā raidījumā. Bet tagad pienākusi kārta konkursam. Un tātad konkursa jautājums. Ar kādas markas un modeļa lidmašīnām Latvijas Nacionālā aviosabiedrība Air Baltica uzsāks pirmos zaļos lidojumus ar turbopropelleru lidmašīnām Eiropā? Ja būsi pirmais, kurš atsūta pareizo atbildi uz e-pastu lidojumu plāns.lv, balvas no lidostas būs tavējās. Bet man
Ak vai, pusstunda ir pagājusi, ir pienācis laiks teikt paldies, ka bijāt kopā ar mums. Uz tikšanos jau pēc nedēļas, kad piedāvāsim jums jaunus stāstus. Lai jums jauka šī nedēļa, bet, ja dodaties kādā lidojumā, lai lidojumam labvēlīgs laiks. Ātā!